Re, viss ēters ir te! Lai uzlabotu valsts bezmaksas televīzijas kanālu un radio signālu un tādējādi veicinātu Latvijas mediju saturu skatīšanos, pirms 2 gadiem Austrumu pierobežā darbību sāka 2 jaunas būvēti apraides masti. Tas valstī izmaksāja gandrīz 500 000 eiro. Taču, lai arī signāla kvalitāte ir ievērojami uzlabojusies, joprojām lielākais izaicinājums ir konkurēt ar kaimiņu valstīs pieejamo mediju saturu, kas daļai Latvijas iedzīvotāju pierobežā tomēr šķiet saistošāks. Cita programma. Tā ir Latvija pirmā, laikam. Kopš tā, kad 2020. Gada janvārī aizpurves un skaistas pagastos sāka darboties jaunus būvēti apraides masti, lielākajai daļai Viļakas un tās apkārtnes iedzīvotājiem uztvert Latvijas televīzijas kanālus kļuvis iespējams arī bez papildu signāla pastiprinātājiem. Krietni uzlabojusies arī attēla kvalitāte. Es jau pati arī teicu pirms tam, kā raustījās tur un kvadrātiņu goja viss. Tagad nav tas viss. Nē, man kvalitāte ļoti laba. Es skatos 24 Latvija 1, tie 3 un 7 un Life es vēl skatos, jo tur ir no rītiem pus6. Ir kristīgā programma. Bija tā, ka, piemēram, tad, kad laiks mainījās, jā, tad bija tā, ka atels bija neskaidrs, jā, skāņa pazuda. Es varētu teikt, ka kā pilnībā jau vienmēr var pilnveidot un pilnveidot visu, jā, bet normāli apmierināts. Toreizējais Viļakas novads bija viens no tā saucamajiem baltajiem plankumiem, kur kaimiņu valstu bezmaksas kanālu signāls bija spēcīgāks par Latvijas. Šobrīd uztvert Krievijas un Baltkrievijas televīziju izdodas reti vai noregulējot antenu robežas virzienā. Es te jautāju savam mosas dālam par itu, ka es saku, ka man nav Krievijas. Viņš saka, es tev pagriezīšu šito pašu antenu, tad tu redzēsi Krievijā, neredzēsi Latvijas. Es teicu, o, tā nē. Lai arī Latvijas valsts radio un televīzijas centra mērķis stiprināt Latvijas informatīvo telpu, jo īpaši pierobežas pagastos ir sasniegts, mainīt iedzīvotāju paradumu patērēt Latvijā radītu mediju saturu ir grūti. Vēlmi skatīties kaimiņu valstu televīzijas kanālus viņi skaidro ar saistošāku un dažādāku programmas piedāvājumu. Tuvāka bija LNT programma, kad kādreiz bija tas, tā programma, teiksim, kanāls, tad mēs labprāt LNT skatījāmies. Tagad to TV3 tā mazāk skatāmies. Svētkos īpaši tādu raidījumu, kuru labprāt paskatītos nav. Tad paralēli mēs izmantojam Krievu televīzijas raidījumu izklaides programmas. Ir koncerti, ir arī filmas. Krieviju programmu es skatos, jo tur ir kaut kas, kas mani piesaista pa bērniem. Vai dziedātāji, vai jubilāri kaut ko. Humora ļoti daudz ir. Kas saka, tur Krievija grib skatīties, tur nav ko nosodīt. Paši vainīgi. Kāpēc? Skatāmies Krieviju, kāpēc? Ja būtu man Latvijā visko, es vairāk skatītos Latviju. Apraides mastu būvniecība joprojām gan līdz galam nav atrisinājusi sabiedriskā radio, kā arī Latgales radio uztveršanu, ko neretinākas klausīties nepatīkamas čarkstoņas pavadījumā. Kaut kas tu traucies, nezinu, kas uz šitādā šņēkšanā. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.